Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā klusās nedēļas trešdienā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 15. Nodaļā no 11. Līdz 27. Pantam. Kādam vīram bija divi dēli. Jaunākais no tiem sacīja tēvam, Tēvs, dod man īpašumu daļu, kas man pienākas. Un tas sadalīja visu mantu starp viņiem. Pēc nedaudz dienām jaunākais dēls savāca visu un aizbrauca uz tālu zemi, un tur izšķieda savu mantu izlaidīgi dzīvodams. Kad viņš visu bija iztērējis tajā zemē, izcēlās liels bats, un viņš sāka ciest trūkumu. Un viņš gāja un piemitinājās pie viena tās zemes pilsoņa, un tas sūtīja to tīrumā cūkas ganīt. Viņš kāroja pieēsties mizu, ko cūkas ēda, bet neviens viņam tās nedeva. Attapies viņš sacīja, cik daudz algāģu ir manam tēvam, kuri pārpilnībā ēd maizi, bet es te mirstu badā. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu viņam, Tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algāģiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva. Viņam vēl tālu esot, tēvs viņu ieraudzīja un iežēlojās par viņu, un pieskrējis klāt, krita viņam ap kaklu un skūpstīja. Dēls viņam sacīja, Tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es neesmu vairs cienīgs saukties par tavu dēlu. Bet tēvs teica saviem kalpiem, ātri atnesiet vislabāko tērpu un apģērbiet viņu, un velciet viņam pirkstā gredzenu un apaus kājās. Vediet baroto teļu, nokaujiet to, tad ēdīsim un priecāsimies. Jo šis mans dēls bija miris un atkal ir dzīvs. Viņš bija pazudis un nu ir atradies, un viņa sāka līksmoties. Bet vecākais dēls bija uz lauka. Kad viņš nāca un tuvojās mājai, viņš izdzirdēja mūziku un dejas līksmību. Piesaucis klāt vienu no kalpiem, viņš vaicāja, kas tur notiek. Tas viņam atbildēja, tavs brālis ir pārnācis, un tavs tēvs ir licis nokaut baroto teļu, jo ir atguvis dēlu sveiku un veselu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kad apustuļi Pāvils un Jānis rakstīja, mēs esam Dieva bērni, viņiem tā nebija tikai tāda teorētiska atziņa, kas izrietēja no radīšanas apraksta vecajā derībā. Nu, ka mēs visi esam Dieva radīti cilvēki galu galā. Viņiem tā bija viņu pašu piedzīvota eksistenciāla pieredze. Pieredze, kura viņus pamazām mainīja, darīja par labākiem cilvēkiem, ļāva viņos atraisīties ieliktajam potenciālam. Tas bija Kristus, kurš viņiem apliecināja, ka viņi ir Dieva bērni. Tas bija viņš, kurš pret viņiem izturējās kā pret Dieva bērniem. Kurš viņiem ļāva justies kā Dieva bērniem, neskatoties uz to, ka viņu dzīvēs ārējie parametri bieži vien vedināja domāt citādāk. Jā, mēs zinām, Jēzum mēdza pārmest, ka viņš pieņemot grēciniekus un ēdot kopā ar tiem. Kādēļ viņš tā darīja?
Nu, droši vien ne jau tādēļ, lai vienkārši pakaitinātu farizējus un rakstu mācītājus. Pirmkārt, viņam šo atstumto un marginalizēto cilvēku bija žēl, lai kura vainas dēļ viņi arī bija tādā stāvoklī nonākuši. Jēzus acīm redzot bija pārliecināts, ka nav neviena tāda iemesla, kas attaisnotu norobežošanos no līdzcilvēkiem. Un tādēļ viņš nenoraidīja nevienu, kurš viņam tuvojās, kurš viņu uzrunāja. Un ja viņu aicināja, viņš iegriezās jebkura cilvēka namā, lai kas viņš būtu, lai ko būtu vai nebūtu izdarījis. Viņam bija žēl cilvēku. Un otrkārt, kas iespējams ir vēl būtiskāk, Jēzus uzskatīja, ka ik viens cilvēks ir tā vērts, lai par viņu iežēlotos, lai justu viņam līdzi. Redziet, šāda attieksme vienam pret otru nebūt nav pašsaprotama. Parasti dažādus cilvēkus mēs vērtējam dažādi. Un atkarībā no viņa vērtīguma, ko visbiežāk nosaka mūsu intereses, mēs tad arī dozējam savu uzmanību, savu līdzjūtību, savu palīdzību. Tādējādi līdz ar to arī attiecībās ar līdzcilvēkiem šīs attiecības veidojas atšķirīgas, ar dažādiem cilvēkiem dažādas, kādus mēs ienīstam, lielāko daļu varbūt vienkārši ignorējam, kādus paciešam vai izmantojam, nu nedaudzus varbūt respektējam, un tikai ar dažiem cilvēkiem savā dzīvē mēs varbūt arī esam gatavi dalīties patiešām it visā, kas mums ir. Pamatā šādai diferencētai attieksmei, šādai atšķirīgai attieksmei vienam pret otru, protams, ir tādi izdzīvošanas principi un bailes, ka resursu visiem jau nepietiks. Tāpēc man pirmām kārtām jādomā pašam par sevi. Un tāpēc arī mūsu uzmanība un mūsu labvēlība tiek rezervēta vai nu vistuvākajiem vai visnoderīgākajiem cilvēkiem. Un dažkārt ir visnotaļ noderīgi un visnotaļ izdevīgi kādus cilvēkus vispār neuzskatīt par cilvēkiem. Neuzskatīt viņus par pietiekami vērtīgiem, jo tad uz viņu rēķina var ietaupīt vai pat nopelnīt. Un rezultātā sabiedrībā ne tikai veidojas dažādas atšķirības, dažādas attiecības starp indivīdiem, bet patiesībā rodas savstarpēji ļoti atšķirīgas un nereti viena no otras nošķirtas cilvēku grupas, cilvēku slāņi, kur kādi dažkārt pamanās uzurpēties par citiem. Un jo nevienlīdzīgāka ir sabiedrība, jo nelaimīgāki, neapmierinātāki ir cilvēki tajā. Un jo neapmierinātāki ir cilvēki tajā, jo lielāka iespējamība savstarpējiem strīdiem un pāri darījumiem. Bet tas nekas pēdiņās. Tas nekas. Šādā sabiedrībā vienmēr atrodas pietiekami veikli un pieredzējuši ļaudis, kuri prot veiksmīgi manipulēt ar līdzcilvēku sāpēm, dusmām, gaidām un dažādām nepiepildītām vajadzībām un gūt no tā visa arī sev kādu labumu. Tikai šo manipulēšanu agri vai vēlu jau jūt. Līdz ar to daudzos cilvēkos tās dusmas un aizvainojums jau aug vēl lielāks. Un tad, lai saglabātu savu status quo tiem izredzētajiem, tām manipulēšanas metodēm jākļūst vēl smalkākām un savaldīšanas paņēmieniem
dažkārt vēl brutālākiem. Jēzus zina, kāds pozitīvs pārmaiņu spēks ir mīlestībai. Ja vien to apliecina un padara redzamu, padara iespējamu kā pieredzi. Ja cilvēks netiek mīlēts un novērtēts, tam destruktīvajam potenciālam viņā ir lielāka iespēja izpausties. Dzīves izlabošana var notikt tikai apmierinot mīlestības pamatvajadzības. Proti, ja cilvēks jūtas pamanīts, ja viņš jūtas pieņemts un novērtēts. Turklāt šādu pieredzi piedzīvot vai dāvāt viens otram nekad nav par vēlu. Mīlestības pieredzē nekad nav par vēlu. Novērtēt otru cilvēku nozīmē saskatīt viņā kaut ko vērtīgu, kādu potenciālu, kur iespējams vēl nepamana pat cilvēks pats. Bet arī viņš to sāk apzināties, tiklīdz kā ir novērtēts. Un sāk sevi pašu uzlūkot kā vērtīgu. Un līdz ar to vēlas savā dzīvē, savā nākotnē ieguldīt laiku, spēku un visus citus pieejamos resursus, lai viņa dzīve kļūtu vēl labāka, jo galu galā es esmu tā vērts. Tieši tādēļ pozitīva dzīves izlabošana patiešām var notikt tikai piedzīvojot mīlestības pieredzi. Un es domāju tieši tādēļ ar satiktajiem cilvēkiem Jēzus runāja kā ar Dievu bērniem, pamanot viņus, respektējot viņus, uztverot viņus nopietni, rēķinoties ar viņu klātbūtni, pieņemot viņus tādus, kādi viņi bija, un par spīti viņu dažkārt varbūt destruktīvajām izpausmēm, uzlūkojot viņus ar mīlestības pilnu skatienu. Tas nebūtu neliedza, Jēzum vajadzīgos brīžos saviem klausītājiem izteikt kritiku vai kādus brīdinājumus. Jo mēs jau labi zinām, ka mūsu savstarpējā saziņā ļoti daudz ir atkarīgs no konteksta, no attieksmes, no intonācijas, ar kādu attiecīgā frāze tiek izteikta. Un noraidoši mēs jau lielākoties reaģējam ne jau uz kritiku kā tādu, bet gan uz to intonāciju. Jā, dažkārt to jūtamo augstprātīgo un nicinošo intonāciju, ar kādu tiekam kritizēti. Uz to jau mēs reaģējam jūtīgi. Augstprātība un nicinājums savukārt ir ļoti bieži izmantot instrumenti, zemes pašvērtības celšanai. Mēs zinām, ir ārkārtīgi grūti pilnvērtīgi dzīvot, neapzinoties, neizjūtot savu vērtību. Un tādēļ arī daudz cilvēku izmisīgie centieni to paaugstināt. Visiem iespējamiem veidiem. Jā, nereti ejot to vienkāršāko un vieglāko ceļu, proti pazeminot līdzās esošo cilvēku vērtību. Viņus aprunājot, raksturojot viņus un viņu padarīt to kā nekam nederīgu, nevajadzīgu, nevērtīgu, izturoties lūk pret viņiem nicinoši un augstprātīgi. Kā jau daudzas tādas neirotiskas metodes, arī šī tā aprunāšana un augstprātīga attieksme pret citiem, kā jau daudz tādas neirotiskas metodes, tā darbojas tikai tās īstenošanas laikā, uz to īso brīdi. Pēc tam jau atkal paliek grūti un slikti. Tāpēc daudz cilvēku to tik vien dara, kā cenšas aprunāt citus.
Posts, protams, ir liels. Ilgtermiņā tāda neapvaldīta skaudība un aizvainojums cilvēkus savstarpēji atsvešina. Neviens jau nevēlas ilgstoši būt kopā ar kādu, kurš nemitīgi kritizē, kaut ko visu laiku pārmet un aiz muguras vēl izsaka nicinošas piezīmes. Lai šādās attiecībās, lai šādā situācijā kaut ko mainītu, mainītu uz labu, ir nepieciešama ļoti liela mīlestība un pacietība. Tad lūk, Jēzus iet tieši šo ceļu, piedāvājot savu dziedinošo klātbūtni ikvienam, kurš to vēlas. Pie mēģinājumiem izteikt un apliecināt Dieva mīlošo labvēlību noteikti piedars arī šī līdzība, kuru pirms mirkļa dzirdējām par pazudušo dēlu. Kā jau lielākajā daļā līdzību, arī šajā pamatā ir tikai trīs īsti personāži. Dievs, cilvēks un dzīves realitāte. Es to noformulētu tieši tā. Visās Jēzus līdzībās lielākajā daļā ir trīs personāži. Dievs, cilvēks un dzīves skarbā realitāte. Ja mēs vēlamies saprast cilvēku un Dieva attiecības, mums ir jāņem vērā dzīves realitāte. Kā zināms, pret dzīves realitāti, cilvēkiem parasti ir divējāda attieksme. Vai nu noliegums, nerēķināšanās ar to, vai arī beidzot pēc ilgiem cīniņiem tās akceptēšana un rēķināšanās ar to. Un tikai tad, kad cilvēks aptver un akceptē, ka ir tā, kā ir, viņš beidzot atrod savu vietu un ir spējīgs atjaunot savas attiecības. Ar Dievu un ar līdzcilvēkiem. Un tā alaži ir cilvēka izvēle. Jo Dievs jau no savas puses savu attieksmi pret radīto pasauli un cilvēku nekad nav mainījis. Ja mēs paskatāmies uz šo līdzību, mēs varam tikai iedomāties, kas notiek jaunā cilvēka galvā, kad viņš vienu dienu izdomā, iet pie sava vēl dzīvā tēva un prasīt viņam savu mantojumu daļu. Vidējo austrumu kultūrā šādi rīkoties ir neiedomājama nekaunība un necieņas izrādīšana, jo mantojumu parasti saņem tikai pēc tēva nāves. Un mēs varam tikai iedomāties, kas notiek tēva sirdī. Kad viņš tā vietā, lai varbūt norātu un noliktu pie vietas nepateicīgo pārdrošnieku, ka viņš pacieš šo pazemojumu un sadala visu savu mantu starp abiem dēliem. Kā mēs zinām, līdzībā ir arī vecākais dēls, kurš visticamāk reprezentē mūsu iekšējo lojalitāti, kas gan parasti tiek īstenot, kā mēs to arī tur redzam, uz tādu apspiestu dusmu un nespējas izskaidroties rēķina. Vecākais dēls ir tāda zināma fikcija. Tas ir viens mūsu personības aspekts. Bet tas, ko dara jaunākais dēls tajā brīdī, kad viņš iet pie tēva, viņš ignorē dzīves realitāti. Viņš ignorē dzīves realitāti, kura turklāt viņam ir tajā brīdī absolūti labvēlīga. Visus šos gadus viņš ir varējis dzīvot tēva namā, viņa mīlestības un uzmanības lokā un aizsardzībā. Bet viņš ir izdomājis, ka tagad viņš pats
būšot noteicējis par savu dzīvi, tās apstākļiem, viņš pats tagad veidos savu realitāti. Un tikai tad, kad viņa paša konstruētā pasaule sabruks, un viņš attapsies teju burtiski pie sasistas silas, viņš atcerēsies. Viņš sāks rēķināties atkal ar kaut ko ļoti būtisku, kas vienmēr ir bijis viņa eksistences pamats. Tikai toreiz viņš to nevēlējās atzīt un redzēt. Sava tēva mīlestība, viņa labvēlība. Un tieši šī apjausma par reiz piedzīvoto, šī uzdrošināšanās šai pieredzei atvērties, kaut vēl vienu, varbūt pēdējo reizi noriskēt, tad arī motivē šo jauno cilvēku uzsākt ceļu pretī jaunām un šoreiz, kā izrādīsies, patiešām svētīgām pārmaiņām. Un kad tēvs ieraudzīs dēlu nākam, pāri laukam skries viņam pretī, tad kļūst skaidrs, ka viena lieta šajā pasaulē nemainās. Tēva mīlestība pret savu dēlu. To nekas nevar atcelt. Un arī šo pazemojumu tēvs ir gatavs paciest sava dēla dēļ. Proti to pazemojumu, ka viņš skrien tagad pāri laukam, kas tā laika kultūrā veciem cilvēkiem nebūtu nepiestāv. Pacelt uz augšu sava garā krekla, apakšmalu un ar plikiem stilbiem skriet kaut kur. Ja kāds to redzētu, domātu, vecais ir sajūtas prātā. Bet mīlestība, ja tai patiešām rūp, ja tā jūt līdzi, ja tā vēlas palīdzēt, iepriecināt, iedvesmot, tā vismazāk domā par to, kā tas izskatīsies, ko citi par to padomās. Un tajā brīdī, mēs iespējams, kā vēl nekad iepriekš, sāksim apzināties. Es esmu pamanīts. Es esmu pieņemts. Es esmu vērtīgs. Redziet, cik lielu mīlestību tēvs mums ir dāvājis, ka tiekam saukti Dieva bērni. Un tādi arī esam. Dzīve varbūt nav viegla. Taču ar šādu izjūtu, ar šādu pieredzi, ka mēs esam Dieva bērni, mūsu dzīve noteikti ir katras nodzīvotas dienas vērta. Šo pieredzi paturēt, šo pieredzi saglabāt sevī un šo pieredzi mācīties dāvāt viens otram, arī ir viens no mūsu dzīves lielākajiem izaicinājumiem. Amen.